finanšu pratība ir finanšu izpratnes, zināšanu, prasmju, attieksmes un arī uzvedību apvienojums, kas nepieciešams, lai pieņemtu optimālus finanšu lēmumus un panāktu individu labklājību vai labbūtību. Izklausījās kā definīcija no mācību grāmatas. Vai ne? Latvijas... Kas patiesībā tas ir? Latvijas Banka šodien rīko ekspertu diskusiju finanšu pratība un labklājība, kā panākt izrāvienu. Uz sarunu mums pievienojas turpmākajās minūtēs Latvijas Bankas komunikācijas un finanšu pratības pārvaldes finanšu pratības daļas vadītāja Aija Brikše. Labrīt. Labrīt. Jā, definīcija izskanējusi, bet lai tiešām novērtot, kāda ir iedzīvotāja finanšu pratība, kas ilgtermiņā var uzlabot arī to labklājību, tiek apkopot informāciju un veidots finanšu pratības indeks. Ko tad šis finanšu pratības indeks rāda par aizvadīto gadu, jo no skaidrs, ka tas nav pirmo reizi veikts, vai tur ir kādi būtiskas izmaiņas šajā indeksā un kādi aspekti arī tika vērtēti? Jā, šis indeks šobrīd uzrāda rezultātu 12 punktus, un tas praktiski nozīmē, ka mēs esam sasnieguši 60% apmēram no maksimālā iespējamā rezultāta vidēji. Un, protams, šis rezultāts ļoti atšķirīgs dažādās iedzīvotāju grupās, bet šajā indeksā mēs ņemam vērā iedzīvotāju zināšanas, attieksmi un arī uzvedības aspektus, kā viņi rīkojās, ko zinu, kāda ir attieksme naudas jautājumos. To visu kopā mēs vērtējam un analizējam. Ja salīdzinām ar iepriekšējiem gadiem un, teiksim, 7 gadu periodā šis indeks faktiski nav mainījies. Viņš... Tātad mēs neesam tādi prātīgāki un gudrāki kļuvuši naudas jautājumos. Mums ir uzlabojusies attieksme kopumā pret ilgtermiņa plānošanu dzīvē kopumā, bet pasliktinājušās zināšanas par ļoti vienkāršiem finanšu pamat konceptiem un arī nedaudz matemātikas zināšanas, ko mēs varam novērt. Par ko pazemināšās zināšanas? Par inflāciju. Cilvēkiem ir mazāk izpratne, ko nozīmē inflācija, kāds mūs ietekmē, kas liekas varbūt pārsteidzoši ņemot vērā to situāciju, kurā mēs esam. Tāpat iedzīvotāji mazāk izprot, kā strādā procenti, saliktie procenti, vienkāršie procenti, kā aprēķināt kredīta vai kāda depozīta ietekmi. Tie ir rādītājā, kas tik tiešām 2022. Gada oktobrī, kad mēs veicām aptauju, bija būtiski zemāka nekā iepriekš. Jūs minējāt, indeks liecina arī par attieksmi finanšu jautājumos. Cik rūpīgi vai tieši pretēji bezrūpīgi mēs kā sabiedrība esam par naudas lietām? Mēs esam daudz tādu ilgtermiņa skatu vairāk nekā mēs bijām, teiksim, pirms šiem 7 gadiem. Tur noteikti ir redzams, ka mēs daudz mazāk domājam, ka dzīvojam tikai šodienai un ka nauda ir tikai tādēļ, lai to tērētu vai nu, mazāk iedzīvotāji piekrīt, ka daudz labāk naudu tērē nekā veido uzkrājumu. Un to mēs arī nu, praktiski redzam. Ja uzkrājumi ir palielinājušies, iedzīvotāji ir daudz finansiāli stabilāki nekā iepriekš, un viņi arī ir finansiāli noturīgāki. Daudz retāk nonāk situācijās, kurās nevar apmaksāt savus ikdienas izdevumus. Un tās ir noteikti labas ziņas. Bet mums ir grupa, kas ir jaunieši, kuriem savukārt tas rezultāts ļoti būtiski atšķirās no visiem pārējiem. Jā, 18-19 gadus vecie jaunieši tomēr saka, ka viņi dzīvo šodienai un daudz par nākotni neuztrauc. Nu, varbūt tas pāries pēc gadiem 5-7. Kādēļ, nu, statistika rāda, ka jā. Kādēļ ir svarīgi tomēr domāt ilgtermiņā? Jo skaidrs, ka inflācija bija satricinājums visiem. Mums ir ļoti augsti, ilgstoši augsti inflācijas radītāji, ja mēs skatāmies tādā Eiropas kontekstā. Bet nu, arī uz šom jauniešu noteikti jau var sākt spēlēt, jo viņiem tas ekonomikas kurs jau salīdzinoši nesen ir bijis tie skolā. Mums varbūt tas tāds nedaudz ir piemirsies, ja, tos faktors, ko jūs minējāt sākumā. Kā tad motivēt tomēr domāt par to ilgtermiņu? Nu, to, kā motivēt, to mēs šodien noteikti arī kopā ar ekspertiem no izglītības sektora, tai skaitā apspriedīsim, ko varam darīt tā kā labāk. Bet tas, nu, finanšu plānošanai laiks ir būtisks, jo agrāk mēs sākam, teiksim, veikt ieguldījumus un sākam veidot savu uzkrājumu nākotnei. Teiksim, tur strādā šis saukto procentu likums, mēs gluži vienkārši praktiski tiekam tā kā pensijas vecumā pie lielākas naudas summas. Tāpēc šim laikam noteikti ir liela nozīme. Un tas ir jāņem vērā. Kā ar jauniešiem par šo runāt, tad viens noteikti ir skolas posms, otrs ir tā kā uzlabot finanšu pratību ģimenēs kopumā, kur arī tā ir pietiekama zeme, lai tas būtu izaicinoši. Un tur ir diezgan daudz faktoru, ko noteikti mēs varam darīt, lai tieši šai jaunākajai grupai, kuri patiesībā var izdarīt daudz vairāk nekā citas grupas, lai nodrošinātu savu labklājību, ko mēs varam darīt. Bet cik šobrīd vispār, kā jūs teiktu, nu, tādi pārliecināti mēs varam būt par ilgtermiņa
ieguldījumiem un plāniem. Nu, šobrīd, piemēram, visu pasaules mediju pirmajos virsrakstos ir situācija Amerikas Savienotajās valstīs, ASV. Ja vien partijas nevienosies, draud reāls defaults, veselas valsts, milzīgas valsts defaults. Un, ja tas tiešām šis scenārijs īstenotos, nu, tā būtu katastrofa visai pasaulē. Tas, protams, pie šādiem scenārijiem, bet ja mēs skatāmies arī nu, tādā vēsturiskajā pieredzē, tad nu, šādas dažādas izaicinājumi, krīzes un satricinājumi ir, viņi notiek un finanšu tirgus tiem reaģē. Un finanšu tik un tā ilgtermiņā tas rāda, ka tas, nu, tā tendencija pat pēc dziļiem kritumiem tomēr laika gaitā ir pozitīva. Tāpēc arī, protams, jaunieši var atļauties vairāk ieguldīt, vairāk riskēt, jo viņiem ir ilgāks laiks dots, lai arī nu, tā tendence būtu pozitīvāka. Tā kā šobrīd, protams, mēs esam vienā no zemākajiem, nu, salīdzinoši zemātajā finanšu tirgus punktā, kas ir kaut kādā ziņā normāls cikls, tas tā var būt. Un tas visticamāk arī atkārtosies nākotnē. Tas ir jāpieņem nu, kā daļa no šī cikla, un, bet tomēr jāskatās uz tādiem ilga termiņa rezultātiem, kas tik un tā parāda augšupējošu tendenci. Vai es pareizi saprotu, ka šis finanšu pratības indeks pēdējo reizi tika veidots pirms 7 gadiem? Jā. Bet varbūt arī to varētu biežāk? Veidot tādā ziņā, mēs arī jau saprast to reālo ainu, un varbūt tā izmaiņu, to izmaiņu būtu iespēja panākt tādā reakcija stāvjāk. Varētu būt ātrāk. Jā, mēs veicam pētījumus tika veikt arī 19. Gadā, 3 gadu cikls ir tas, kurā mēs veicam tā kā šo pētījumu arī turpināsim reiz 3 gados, bet starp šiem pētījumiem ir nelielas atšķirības, tāpēc mēs šobrīd salīdzināmies ar 15. Gadu, bet, protams, mēs pētījums veicam reiz 3 gados, tas ir tas cikls, kurā tas notiek. Un ko lai vērtīgas diskusijas šodien un arī, nu, lai sakot, reālas rīcības, kas nāk visiem par labu. Jā, lai ir tā atbilde uz to jautājumu, kā panākt to izrāvienu. Paldies šorīt par sarunu. Paldies, lielas. Latvijas Bankas pārstāve Aija Brikša šorīt pie mums rīt panorāmā runājam par finanšu.